Esmu rakstniecības un mūzikas muzeja krājuma glabātājs Māris Visendorfs. Muzeja novembra mēneša priekšmets ir kāds instruments, kuram ir savs stāsts, ko nejauši atradu apkopjot instrumentu. Mums likās šim svētku mēnesim ļoti piemērots stāsts. Jūsu uzmanībai kornetes stāsts. Labdien! Esmu kornete un dzimusi Parīzē, Francijā. Mūsu dzimtas koku aizsāka Louis Antoine Alary 1828. Gadā. Taču manas firmas saknes aizsākās senāk. Vēl Lielās Franču revolūcijas laikā 1789. Gadā. Un tās radītājs bija Antoine Courtois. Revolūcija muzikālajai pasaulē devusi ne tikai slavenu metālu pūšiem instrumentu izgatavotāju firmu, bet arī pūtēju orķestri jau mūsdienu izpratnē. Ja Latvijā ir pūtēju orķestri, tad pateicoties Lielajai Franču revolūcijai. Es pat esmu jaunāka, taču viena alga vecāka par jums visiem. Man jau pāris 130 gadiem. Precīzi neatceros, bet esmu dzimusi starp 1885. Un 1889. Gadu. Kas liek skanēt mūzikas instrumentam? Neviens mūzikas instruments, arī mans sudrabainais korpus, neskan pats no sevis. Ir vajadzīgs teicams mūziķis, kurš prot man ieskandināt. Tādēļ vēlos pastāstīt par manu īpašnieku, Vidzemes artilērijas pulka orķestra kapelmeistaru Jāni Skuīnu. Mēs ar Jāni esam vienaudži. Tikai viņš dzimis vienkāršā Jaunjelgavas kurpnieka ģimenē. Noklausījies tēva mājas muzicēšanā, jauneklis nolēma mūziku mācīties nopietni. Vienīgā iespēja to darīt par valsts līdzekļiem ir armijas muzikantiem. Tādēļ Skuīns iestājies pulka orķestrī un paralēli studē Varšavas konservatorijā, absolvējot kara kapelmeistaru klasi. Tālāk jau es skanu interim teātrī Rīgā, Latviešu operā un ķemeru simfoniskajā orķestrī. Sākoties Pirmajam pasaules karam, 5. Zemgales latviešu strēlnieku pulka strēlnieks Skuīns piedalās Ziemassvētku kaujās. Vēlāk diriģē pulka orķestri arī Krievijā. Kad Krievijā karš beidzas, kapelmeisters atgriežas Latvijā, lai 18 gadus stāvētu Vidzemes artilērijas pulka orķestra priekšā, kopā koncertētu, spēlētu solo un būtu viens no vadošajiem Latvijas armijas kapelmeistariem, saņemot arī pelnītos ordeņus. Kas viņam lika atgriezties? Pamest nodrošināto kapelmeistaru darbu labā orķestrī, lai kopā ar dzīvesbiedri dotos uz Latviju, kas bija mainījusies, tā tad nezināja, kādēļ. Acimredzot politiskās idejas nebija spējušas pārmākt tās sirdsjūtas, kuru vārdā tika atkarota Latvijas valsts. Un Jānis juta, ka, lai cienītu sevi, ir jāstrādā dzimtenē. Šodien to dēvētu par patriotismu. Tālāk laikmeta pārmies atkal svaida kapelmeistaru Skuīņu pa dažāda virziena dzīves sliedēm. Sarkanā armija, Latviešu leģions, Sibīrija. Atgriežas sirms vīrs. Mēs abi klusējām. Taču tagad mana mājvieta ir rakstniecības un mūzikas muzeja krājums un ar nepacietību gaidu apmeklētājus, lai stāstītu savu un aizraujošo un bagāto mana kapelmeistara Jāņa Skuīņa muzikālo stāstu. Uz tikšanos!